Sveicināti šajā 27. Multimediju jaunatnes darbnīcas raidījumā. Šajā raidījumā mēs runāsim par gaismas otras tehnoloģijas pielietošanu fotografijā un video filmēšanā. Kā tad īsti fotografē un filmē ar gaismas otras tehnoloģiju? Mēs izmantojam kameras ilgu eksponēšanas laiku. Un tajā laikā mēs ar gaismu iezīmējam kādus gaismas efektus. Nu, ko dodamies skatīties, kā to dara? Jā, ejam! Bet tagad apskatīsim gaismas otras tehnoloģijā fotografētos un filmētos dažādu priekšmetu attēlus. Apskatīsim darba rezultātu un apskatīsim, kā to ieguvām. Es jums parādīšu, kā izmantojot gaismas otras tehniku, var uztaisīt interesantu attēlu. Būs nepieciešama gaismiņa un plēve. Man ietinam gaismiņu plēvē un vajadzēs riņķot apkārt priekšmetam. Priekš manīms ir dinozaurs. Un iznāks interesants attēls. Protams, lai šo panākt, mums ir kamerā jābūt stabīla statīva un jāizmanto ilga laika slēdzes. Protams, ka gaismas otras tehnoloģijā neaizmirstam foto vai video kameru novietot uz stabila statīva. Uzņemšanu sākam ar laika taimeri vai bezvada palaišanas pulti. Uzņemšanu veicam, protams, ar ilgu eksponēšanas laiku. Vai ar gaismas otras tehnoloģiju var fotografēt un filmēt tikai iekštelpās?
Nē, mēs varam fotografēt un filmēt arī, piemēram, laukā vakarā vai naktī, kad paliek tumšs. Un varam fiksēt ļoti interesantus attēlus, piemēram, kā automašīna lukturi iezīmē gaismas ceļu. Nu ko, paskatīsim piemērs. Jā. Kad iestājas vakars, dodamies pilsētas ielās, lai fotografētu un filmētu kustīgās gaismas. Interesantus vakara un nakts uzņēmumus varēsim iegūt, ja mums ir drons, kurš filmē vai fotografē ar ilgu eksponēšanas laiku. Apskatīsim piemērus. Novembris Rīgā Arkādija parkā notiek gaismas pasākums. Pasākumā filmējam ar GoPro kameru gaismas otas tehnikā. Jūs skatījāties 27. Multimediju jaunatnes darbnīcas raidījumu. Uzzinājāt, kā filmēt un fotografēt gaismas otas tehnoloģijā. Nu, kāda ir tava iespaidi? Nu, man šķiet, ka šī tehnoloģija ir diezgan interesanta, un ar viņu ir uztaisīt diezgan interesants fototēls un video. Neizmirstiet abonēt mūsu kanālu un turpināt skatīties mūsu raidījumus. Nu ko, tad uz redzēšanos līdz nākamajai reizei. Atā! Atā!